Re! Viss ēters ir te! Tieslietu padome šā gada 22. aprīlī atbalstīja Rīgas pilsētas Pārdaugavas tiesas un Rīgas pilsētas Latgales priekšpilsētas tiesas pievienošana Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētai. Priekšpilsētas un ar 1. augustu mainot reorganizētās tiesas nosaukumu uz Rīgas pilsētas tiesa. Par šo tēmu šorīt mēs esam sazinājušies ar Tieslietu ministrijas valsts sekretāru vietniece Initu Ilgažu. Labrīt! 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 Ja nu diena, 1. augusts ir tā diena, kad apvienots trīs Rīgas tiesas. Sakiet, kādēļ šāda tiesu apvienošana ir notikusi, ir nepieciešama un kopēc būtības tā arī mainīs? Patiesībā jāsaka, ka šis ir tāds loģisks turpinājums tām tiesu efektivitātes izmaiņām vai pasākumiem, lai celtu tiesu efektivitāti, kas tika uzsākta jau pirms vairākiem gadiem, veicot līdzīgas reformas ārpus Rīgas, tātad reģionu tiesās. Apvienojot vairākas mazas tiesas vienā. Un šis ir nākamais solis, kad šādā veidā tiek apvienots Rīgas pilsētas tiesas. Un primāri tas tiek darīts, lai ar esošajiem resursiem nodrošinātu lielāku tiesas darba efektivitāti. Tātad no tiesas viedokļa raugoties tā ir iespēja izlīdzināt slodzi, līdz ar to lietu izskatīšanas termiņus, kā arī veidot plašākas tiesnešu iespējas specializēties noteiktos tiesību jautājumos, kas savukārt veicina un ceļ nolēmumu kvalitāti. Savukārt, ja mēs uz šo reformu, ja tā varētu teikt, skatāmies no cilvēka, ja sabiedrības viedokļa, tad es gribētu teikt, ka šīs izmaiņas nerada nekādas papildu grūtības cilvēkiem, drīzāk pat pretēji, jo tiesas prasības iesniegšana tiesā faktiski kļūst vienkāršāka, jo ielīdz šim bija svarīgi noskaidrot, kura Rīgas pilsētas iela ir kuras no šo triju tiesu piekritībām, tad šobrīd tā ir viena tiesa. Rīgas pilsētas teritorija atbilst vienai tiesai, un līdz ar to prasību cilvēkā ir iesniegt vienkāršāka, un arī pieejamība patiesībā kļūst ērtāka, jo reforma paredz tiesu juridisku apvienošanu, nevis fizisku apvienošanu, un tiesas funkcijas tiks nodrošinātas visās tajās vietās, kur tiesas atradās līdz šim, tātad sešas ēkas, kurās tiks nodrošināta tiesas darbība. Jūs minējāt, ka viens no pārmaiņu mērķiem ir tiesu darba efektivizēšana, pieminējāt arī termiņus, vai šobrīd ir aprēķini? Cik lielā mērā varētu uzlaboties lietu izskatīšanas termiņi? Nu, šobrīd tā vispārējā tendence, raugoties uz visām tiesām kopumā, ir, ka civila lietu izskatīšanas termiņi pēdējo 5 gadu laikā stabili ir samazinājušies. Krimināllietās mēs redzam tendenci, ka šobrīd tiek izskatītas tās lietas, kuras bija, nu, mēs viņus saucam par ieaugušajām lietām, jo lietas, kuras vairākus gadus bija iestrēgušas kādā no instancēm. Attiecībā uz Rīgas pilsētas tiesām, tad šis ir viens no noslogotākajām tiesām visā valstī, bet mēs redzam, ka šī noslodze ir atšķirīga. Piemēram, Vidzemes priekšpilsētas tiesā bija ļoti liela izmeklēšanas tiesneša noslodze, lielāka nekā abās pārējās Rīgas pilsētas tiesās, 3 līdz 6 reizes lielāka. Līdzīgi ir arī atšķirības starp civillietām un krimināllietām. Līdz ar to mēs un Tieslietu padomu saskatījām, ka apvienojot šo tiesu resursus, tad pirmkārt varētu izlīdzināt šo izmeklēšanas jautājumu pārslodzi, kas šobrīd ir koncentrēta vienā tiesā, kā arī veltīt lielāku tiesnešu resursu tām lietām, kuru izskatīšana ir primāri nodrošinām, gan pēc likuma, tās ir amatpersonu lietas, korupcijas lietas, gan, bet raugoties no tādas efektivitātes viedokļa, tās lietas, kuras jau tiesā atrodas vairāk kā 2 gadus. Nu ko, konkrētu termiņu samazinājumu nemanējāt, bet, kā jūs teicāt, mērķis ir tiesu darbības efektivizēšana un, protams, tas tiek arī sagaidīts. Paldies par sarunu šeit. Paldies par sarunu. Paldies. Tieslietu ministrijas valsts sekretāra vietniece Inita Ilgaša šorīt rīt.